Cāļu zupa. Kādas sastāvdaļas ir nepieciešamas un kā to pareizi pagatavot, lai tā būtu spēcinoša? Un šoreiz nevis vēderam, bet gan dvēselē. Tiešām stāsts nebūs par pavārmākslu, bet gan par mīlestības pilniem stāstiem, sirds siltumu un vecāku attiecībām ar bērniem. Cāļu zupa mātes dvēselē – grāmata, ko tikko izdevis apgādes zvaigzne ABC. Un lai mēs labāk varētu izprast šīs grāmatas nosaukumu, studijā esmu aicinājis apgādes zvaigzne ABC vadītāju Viju Kilpoku un šīs grāmatas tulkotāju Liliju Berzinsku. Kā jūs katra izprotat šo grāmatas nosaukumu un kādas asociācijas raizās? Cāļu zupa mātes dvēselē. Man katrā ziņā bija noteikti problēmas ar šo cāļu zupu. Ja? Es zinu, ka piemēram, man ir bijis dzīvē, ka pēc operācijas, kad tiešām spēku nav un temperatūra, un mamma atnes, toreiz teica, viss tas buljonu. Un tu izdzer to krūzīti, un viss, un tu jūti, kā tev spēki rodās. Tā kā tas, man tā asociējas ar tādu spēcinājumu. Man tulkojot pirmā asociācija ar nosaukumu, tā ir dvēseles dziedināšana. Tātad, jā, līdzeklis pret sāpēm, pret ievainojumiem, kaut kas tāds, kas dod spēkus un palīdz tik galā ar kaut kādām problēmām. Grāmatiņā māmiņa Bonija Kemptone raksta, pat tad, kad bērni ir piedzimuši, mātes tik un tā turpina nest viņu zem sirds. Mēs to darām visu mūžu. Kādas ir jūsu izjūtas šajā sakrībā, gan kā māmiņām, gan kā viņa tev kā lasītājai, grāmatas izdevējai un jums kā tulkotājai? Es jau arī esmu tagad vecmāmiņa. Nu, tad ir dubulta atbildība. Nu, mamma, tas ir tāds milzīgs simbols, ko mēs sevī nesam. Mēs, kad pašas esam mātes, mēs vairāk izprotam savas mātes. Un tad, kad mums ir mazbērni, mēs vēl vairāk to saprotam. Un ja tad, kad tev ir bērni, tu esi nokāvies ar darbiem, ar visu, kas jāpagūst. Un tu dari, un tu gribi izdarīt labi. Bet tikai vēlāk tu saproti, ka tā mātes loma un tā sūtība, nu tā ir pavisam, pavisam cita. Un tad tu vari tajos mazbērnos tā palūkoties, jau ar ieklausīšanos. Ja? Jau redzēt to ainu kopumā. Nu, tā mamma jau arī auga visu mūžu. Un mēs dodam tālāk to, ko mēs esam paši paņēmuši. Tas jau vispār ir temats, kur uzreiz ir slapjas acis. Jā, nu, Lili, jūs asociācija. Manuprāt, māte, tas, tu ne tikai esi māte, bet tu arī esi bērns. Tu, neatkarīgi no tā, vai vecāki tev ir dzīvi vai ir miruši, tu vienalga paliec bērns visu mūžu, jo tās ir pašas svarīgākās attiecības, pirmās svarīgās attiecības tev. Un līdz ar to tu esi daļēji mamma un daļēji tu esi tas bērns. Un tu žonglē ar šīm divām sfērām. Gribētu minēt vienu stāstu par Elizabeti, kur attiekusies no sava bērna, tūlīt pēc dzemdībām visu mūžu. To ļoti pārdzīvo, īpaši reizes gadā, kad mēs visi atzīmējam pasaulē mātes dienu. Un kādu dienu pēkšņi saņem zīmīti, kur audžu māte Sūzija piedāvā viņai tikties ar savu dēlu Bilu, kuram ir 33 gadi, piedāvā tikties arī ar viņa meitiņām. Un lūk, ko māte raksta dēlam. Kas par prieku, kas par tīru, pilnīgu un neaptveramu prieku, beidzot pēc visiem šiem gadiem atklāt, ka esi te pat uz šīs pašas zemes, zem šīm pašām zilajām debesīm un nakts zvaigznēm un mēnes, kur esmu arī es. Tātad stāsts ne tikai par gludu un veiksmīgu, likteņi stāsti ļoti daudz, tie ir sadalīti veselās 12 daļās. Un lūk, daži nosaukumi daļām par mīlestību, par drosmi, par adopciju, par gudrību un daudz citu nosaukumu. Cik daudz un dažādi ir šie stāsti? Cik liela ir tā daudzveidība? Daudzveidība tiešām ir neaptverama, jo tur ir gan ļoti aizkustinoši sirsnīgi dzejolīši, kur mamma dzejolī ļoti vienkārši mīļi mēģina aprakstīt savu ikdienu. Tur ir ļoti traģiski stāsti par spēku, cik daudz ir jāiztur bērnam, saskaroties ar grūtībām savā mazajā, it kā pasargātajā pasaulē, gan arī par tām smagajām, ļoti sāpīgajām lietām, ko nākas izturēt vecākiem mammām. Tās ir slimības, tās ir attiecība problēmas. Tā kā šeit tiešām tur balzāms jebkurai sāpošai dvēselē. Un kāds ir stāstījums vecums un to dažādību?
arī ļoti plašs stāsta gan sievietes, kas jau ir ļoti cienījama vecuma, viņa stāsta par ļoti senu savu bērnību, stāsta mammas, kuras noņemās ar maziem zīdainīšiem un cīnās ar vējbakām, zobu nākšanu, netīriem dupšiem un visu. Tā kā arī ļoti liels plašs spektrs. Ja atver mājas lapu, tam tai izdevējam, kas tagad saucās Chicken Soup for the Soul, tātad tā ir zupa dvēselē, tad tur ir īpaša sadaļa, kur katrs var iesūtīt savu stāstu un jau pat sagrupēt tematiski. Un ir noteikumi arī, cik garam jābūt šim stāstam. Principā arī latviešu rakstnieki un latviešu cilvēki, kuriem ir ko stāstīt, ja viņi to var izdarīt angliski, arī viņi var iesūtīt šos stāstus. Bet man būtiski likās tas, ka mēs runājam par māti. Nu, mēs runājam par savām izjūtām, par bioloģisko māti, bet šeit jau vispār ir par sievieti kā māti, jo ļoti daudzos stāstos tā māte nemaz nav bioloģiskā māte. Tur ir viena māte, kurai dēls nonāk bandā, viņa ir izdevēja, un viņa saprot, ka viņa viņu nevar 16 gadu vecu dabūt no tās bandas ārā, un viņa to bandu ieaicina savā mājā. Un vēlāk tas izvēršās viņai 3000 bērni. Tas vesels kvartāls pārveidojas, jo baznīca tajā iesaistās. Tie ir tādi stāsti, tik iedvesmojoši. Cāļu zupa ir apjomīgs projekts. Tas ir aizsācies gana sen, vai tu var vairāk pastāstīt? Tas vispār ir kaut kas apbrīnojams. Pirmie divi autori, Džeks Kenfilds, viņam starp citu ir iznākusi tāda ļoti slavena grāmata, arī latviski panākuma principi. Un Marks Viktors Hansens ir tie galvenie šī projekta radītāji. Un viņi ir personības attīstības treneri. Savās lekcijās, kas ir iedvesmojošas un motivē cilvēkus, viņi dod daudz stāsta dažādus konkrēti cilvēku dzīves stāstus. Un arī viņiem tiek stāstīts. Un tad viņiem abiem rodas doma radīt grāmatu. Tad, kad viņi šo grāmatu ir uzrakstījuši, neviens lielais izdevējs Amerikā viņus neņem pretī, bet kāds maziņš uzdrošinās, un šī grāmata kļūst par bestselleru. Sako ļoti daudzas grāmatas, kopumā šobrīd jau ir vairāk kā 250 grāmatas par dažādām tēmām. Ir tulkotas ļoti, ļoti daudzās valodās, jau vairāk kā 40. Un Amerikā vien ir pārdots pāri pa 100 miljonu eksemplāru. Nu, mēs esam paguvuši izdot šobrīd. Tātad divas grāmatas, mēs kā pirmo esam izdevuši šo te laimes meklējumos, tātad par dažādiem ceļiem, kā cilvēks var nonākt pie tā stāvokļa, ko mēs saucam par laimi. Un otra grāmata iznāca tieši uz Ziemassvētkiem atbildētas lūkšanas, jo nu, tad, kad tu esi apmaldījies, tas ceļš ir pie Dieva un tas ir caur lūkšanu. Lūk šīs grāmatas, bet latviešu lasītāji jau šo ciklu labi pazīstu. Interesants atklājums arī, ko nozīmē būt īstai mātei, kā raksta Linda Jonesa. Es atklāju, ka būt mātei nenozīmē tikai vest bērnu uz baleta, dejošanas vai vingrošanas nodarbībām, apmeklēt visas skolas koncertus vai atvērto durvju dienas. Tas nenozīmē gatavot nevainojumus ēdienus un gādāt par ideālu tīrību mājās. Un tas nekādā ziņā nenozīmē izlikties, ka viss ir kārtībā, ja patiesībā tā nemaz nav. Es kļuvu par mammu tikai tajā brīdī, kad drīkstēju smieties par izlijušo pienu. Tādu situāciju ir nemazums, ja tev mājās skrien 4 jauki bērniņi, un tu esi galvenā redaktore žurnāla Mans Mazais. Tāda ir māmiņa Sindija, un viņai bija iespēja iepazīties ar šo grāmatu, vēl pirms tā ir izdota. Ieklausīsimies. Man brīvdienās tā tiešām bija kā tāda atslodzi, nu, kā šajā grāmatas rubrikā ir minēts, kā cāļa zupa mammas dvēselē, jo tad, kad es jūtu, ka man ir mazliet pa skaļu, mazliet pa daudz, un jau brīvdienās tās visas nu, bērnu kņadas ir par daudz, tad es gāju augšā klusumā guļamistabā un izlasīju kādus divus, trīs stāstus. Vairāk vienā reizē es arī nevarēju, jo ļoti daudziem no šiem stāstiem ir diezgan spēcīgi pēcgarši. Un tad, kad tu viņu izlasi, tad ir mazliet par to jāpadomā. Šī grāmata mazliet palīdz paskatīties mazliet virs šīm rūpēm. Un nu, tādu kā to lielo, skaisto vēstījumu par to, kāpēc tad mums ir bērni. Un bērni jau mums ir tāpēc, ka viņi sniedz prieku, laimi. Un
daudz tādu emociju, ko nav iespējams gūt nevienā citā dzīves jomā. Bija pat viens tāds stāsts, ko es izņēmu laukā un noliku arī vīram uz naktskapīšu, jo mums bija bijusi tieši situācija, ka bērni atkal kaut ko bija pazaudējuši cimdus vai var sakot, kaut ko pazaudējuši. Un es biju sadusmojusies uz viņiem un teikusi, nu kā jūs tur nesakot līdz savām mantām un tā. Un tad es tieši lasīju stāstu par ģimeni, kur arī bērni bija pazaudējuši saules brilles un kā viņi tika ar to galā, ka viņi īstenībā tās saules brilles vairs nepieminēja. Jo tās ir tikai saules brilles. Un es izlasīju un tā kā nomierinājos un sapratu, nu īstenībā jā, tie ir tikai cimdi. Mums ļoti gribās, lai izaudzinātu un iemācītu mūsu bērniem daudz dažādus labus tikumus, sagatavot viņus dzīvē. Bet īstenībā bieži vien daudz svarīgāk ir tā kopā vienkārši būšana. Pēc 10 dienām mēs svinēsim mātes dienu un tiešām skaistā laikā pavasarī mēs atzīmējam šo dienu. Un, nu, tikko aktualitāte iznākus apgādā zvaigznes ABC mātes svētība, Kornēlija apšukrūma dzēja un arī tur ir akvareļu zīmējumi. Jā, te ir grāmatā ir Birutas Žurovskas akvareļi un Biruta Žurovska arī pati ir bijusi gan dzējniece, gan arī gleznojusi. Un grāmata ir īpaši mīļa, un šo grāmatu Kornēlija apškrūma velta savai mātei un visām mātēm Latvijā. Un tie vārdi ir arī te uz aizmuguras vāka. Māte ir saknes tautai, dvēselē mājām. Māte šai pasaulē mūžīgā sargātāja. Kamēr būs māte, tēvzemei ziedēt un plaukt. Es zinu, ko es dāvināšu savai māmiņai. Kas tas ir par putnu? Nu, tā ir lakstīgala. Lūk! Lakstīgala. Dzied jau jeb nedzied? Katrā ziņā strazdis vilpo kā traki. Te ir tik daudz putnu. Es tiešām lasu ar milzu prieku, jo ir aprakstīts, kādi šie putni Latvijā. Vai viņi ziemo, vai viņi ir ceļotāji. Nu, sarkanrīklīte. Kur gan citur? Nē, tā bija tā pati lakstīgala. Tātad, lai mēs noklausītos, kā tas putniņš dzied, jāskatās šis cipariņš. Un šeit mēs uzliekam 107, tātad 107, mēs tūlīt dzirdēsim. Tā ir sarkanrīklīte. Ir 177 putnu balsis, tas nozīmē ne tikai apraksti, bet arī kāds visas viņus ierakstījis un apkopoja. Tiešām šeit grāmatā ir 5 autori, fotogrāfi, bet tas ir, nu, ir bērnu skaņu grāmatiņas, ja? Un arī ir interesanti, bet šī katram pieaugušajam ir tik bezgali interesanti. Piemēram, tu zini tādu putnu lukstu čakstīte? Nu, nezini, ja? Nezinu gan. Lūk, tu vari ar šo putnu iepazīties un arī... Un otra lieta, kas ir svarīga pavasarim un par ko es iestājos un būtībā arī pati sameklēju, tā ir šī te grāmata. Skriešana, maratons. Un man šo grāmatu vajadzēja, nu, ne jau tad, kad es sāku skriet, es absolūti neinteresējos ne par skriešanas plāniem, spēka vingrinājumiem, tur par muskuļu izvietojumiem un visu citu, kas te arī ir, nu, ļoti, ļoti bagātīgi parādīts, izstāstīts. Man bija svarīga šī nodaļa, jo skrienot katru rītu ap 7 kilometriem gar jūru kopā ar suni, es spēkšņi domāju, ak, Dievs, man laikam kaulā kājā ir iemeties vēzis, jo tādas sāpes, ka gulēt nevar. Un es nekur nevarēju atrast, kas tad man kaiš, pat runājot ar ģimenes ārsti, mēs nevarējām saprast, kas man kaiš. Lūk, šī grāmata, kad man to parādīja izdevēji, man ļāva konstatēt, kas tad ir noticis. Tātad kaula plēvis iekaisums. Un jūs ziniet, es biju pārsteigta, cik daudz problēmu var rasties no skriešanas, īpaši kājām, mugurai. Principā cilvēki nedrīkstētu pat uzsākt tādu nopietnu skriešanu, neiepazinušies ar šo grāmatu. Bet pavasarī parasti ir novērojams, ka trūkst organismā vitamīni. Tad īsais laiks ir smūtijiem un sulām, ir dārzeņu desertas, sulas, augļu smūtiju, nu viss gardēžiem. Šī grāmata, kas tev ir rokās, ir viena no populārākajām, arī jāsaka, visos pasaules tirgos, jo grāmata nav tikai par veselīgu ēšanu. Šeit šie te smūtiji arī, protams, ir kā, nu, kāda sēdienreize saistājai, piemēram, brokastu. Bet te ir ārkārtīgi gardi un vienkārši pagatavojami smūtiji,
ja mājās ir sulspiede un blenders, visai ģimenei var sagatavot veselīgus un gardas maltītes. Tad, kad visi skries to maratonu, tad es pa blakstu celiņu šādi. Un, ja kāds man traucēs, tad es šādi. Tas bija traktos buldozers. Jā. Brum, brum uz ceļa, 10 skaņu podziņas, 10 dažādi tehniskie pārvietošanās līdzekļi. Es domāju, nu puišiem arī kāds saldējs ēdiens. Grāmatiņa tiešām par visiem satiksmes līdzekļiem un ar skaņu signāliem. Otra tāda pati ir par dzīvniekiem. Tur ir visi mājas dzīvnieki. Rakstīts gan laikam bija uz vāka ruk-ruk. Bet ruk, tur būs arī, man liekas, vavu un ņau un visi pārējie. Aiziet, mans mīļākais. Un kaimiņš. Mums ir vēl viena grāmata mazajiem mašīnas, un šeit ir arī tāds izliekams plakāts, uz kura var veidot savu spēļu laukumu, jo ir ļoti daudz vairāk kārt lietojamas uzlīmes. Te ir izspiežamie tādi trafaretiņi, no kuriem mēs varam izveidot. Ja? Ņemam un paši veidojam mašīnas, kuras varam izlikt uz šī spēļa laukuma. Kā arī ir ļoti daudz uzdevumu, nu, labirinti, prāta vingrināšanai, interesantas spēles. Un meitenēm tās, kuras nav aizraušās ar mašīnām, tāda pati grāmatiņa princeses arī ar šo pili. Mēs varam svinēt un apģērbt princeses. Ir daudz uzlīmju. Un ir arī lelītes, kuras tāpat kā puiši mašīnas varēja izspiest un izveidot. Tad tā mēs te varam lelīt apģērbt, viņu pielikt pamatiņu un spēlēties. Anita Amire zvani un arī viņa jaunais romāns ir iznācis. Jā, lūk, viņa ir ļoti populāra pasaulē. Un tie, kas jau ir lasījuši Ziedu asinis, zina, ka grāmata ir bezgalā aizraujoša, brīnišķīgi iztulkota. Māra Poļakova pārzina šo austrumu pasauli. Bet šī grāmata varētu būt vēl aizraujošāka, jo saulē līdzīgā ir princese. Princese, tas ir 1576. Gads, kad nomirst šāhs. Grāmatai pirmajās lapās jau ir visi galvenie varoņi. Un mēs te redzam, ka ir šāhs, un tad ir daudzas viņa sievas. Viena ir Čerkasiete, viena ir Gruzīniete, vēl viena Gruzīniete. Četras sievas ar bērniem. Un pēc šāha nāves sākas cīņa par varu. Kas valdīs pār valsti? Kas valdīs pār seno Persiju? Ja saskaņā ar sapņa interpretāciju sapnis ir vēlmju piepildījums, tad kā rodas acīs krītošā un pārsteidzošā forma, kurā ir izpausts šis vēlmju piepildījums? Ko tu saprati? Šī Zigmunda Freida grāmata, ko ir tulkojis no vācu valodas Igors Šuvājevs, ir tapusi visu Freida mūžu. Viņš ir rakstījis, viņš ir papildinājis, viņš ir pārrakstījis. Un grāmatā mēs arī varam redzēt to attīstību un paskatoties internetā. Grāmata ir izdota neskaitāmas reizes. Freids arī šeit analizē pats savus sapņus. Vai tu atceries sapņus no rīta? Kas ir sapnis mūsu dzīvē? Ko tas mums signalizē? Nu, grāmata nebūs varbūt lasāma katram, tā ir ļoti apjomīga. Es domāju, prasa arī pacietību un nedaudz interesi un priekšzināšanas, bet nu, grāmata nekā nav par vēlsā analizēt Freidu, ja viņš analizēs citus. Redzi, par Freidu daudz runā un daudz analizē. Šeit Freids stāsta pats un pats par sevi. Tā kā iepazīstam Freidu arī caur šo sapņu pasauli. Lūk, tās ir aktualitātes, ko mēs varam atrast grāmatu plauktos, bet nu gan ir aktuāls noteikti ir Ekspres konkurs. Un lūk jautājums, cik daļas ir grāmatā Cāļa zupa mātes dvēselē? Un ja variet, nosauciet dažas. Mēs gaidīsim jūsu zvanus 25418418. Tas, kurš pirmais pareizi atbildēs, uz manis tika uzdoto jautājumu iegūšo grāmatu sev kā balvu. Paldies, ka skatījāties. Mēs satiekamies nākošajā grāmatu ceturtdienā. Un ņemiet vērā, ka mums jauns laiks. Tiekamies 15 minūtes pirms 9. Lai jums izdevusies šī nedēļa.